Kurš būs Latvijas prezidents nākamos 4 gadus? Līdz prezidenta vēlēšanām 1,5 mēneša un partijas aktīvi diskutē. Atbalstīt uzņēmēju Uldi Pīlēnu no apvienotā saraksta, meklēt savu kandidātu vai pietiekams atbalsts būs pašreizējam prezidentam Egilam Levitam. Jā, un visai izšķirošas un izšķirīgas ir Nacionālās apvienības deputātu 13 balsis. Un šodien partija tikās, lai spriestu, kā rīkoties prezidenta vēlēšanās un notikumiem partijas biro līdz seko arī Madara Līcīte, kur šobrīd pievienojas mums tiešraidē. Sveika, Madara! Nu, pēc izsludinātās sēdes sākuma, kas bija 6, ir pagājušas šobrīd 2 stundas. Un vai ir šobrīd skaidrāks, kādu kandidātu virza Nacionāla apvienība, vai arī kuram kandidātam Nacionāla apvienība ir gatava paust savu atbalstu? Labvakar, kolēģi, labvakar, skatītāji. Pirms īsu brīžu Egils Levits devās projām, un tagad lēmumu pieņemšana ir Nacionālās apvienības domas ziņā un sarunājumus pievienojas partijas priekšsēdētājs Raivis Dzindars. Labvakar. Vai lēmums jau jums ir, vismaz lēmuma projekts ir skaidrs? Ne, jautājums, par ko mēs lemjam, protams, ir skaidrs, un domnieki Nacionālās apvienības pārstāvi no visas Latvijas, no reģioniem piegājuši šim jautājumam liela atbildība, gan šeit klātienē, gan attālināt mums ir pieslēgušies, nepateikšu precīzi, bet tiešām ļoti liels skaits, faktiski no visiem novadiem partijas pārstāvi, un mēs vairāk nekā 2 stundu garumā iztaujājām valsts prezidentu par šiem 4 gadiem, par skatu nākotnē, un jautājumu tiešām bija ļoti daudz, var teikt, par visu tematisko loku, par visu laukumu. Mēs saņemām atbildes uz visiem jautājumiem. Nu, tas jāprasa katram uzdevējam, tāpēc tagad mums turpināsies sarunas, un mums ir jāpieņem lēmums par to, vai mēs kā Nacionāla apvienība, kā partija, un arī dot uzdevumu frakcijai virzīt Egiju Levitu kā kandidātu gaidāmajās prezidenta vēlēšanās. Bet tas nozīmē to, ka lēmums jūs pieņems jau šovakar? Mēs plānojam lēmumu pieņemt šovakar. Tiešā brīdī paldies par sarunu. Piebildīšu, ka arī valsts prezidents Egils Levits neatklāja, vai būtu gatavs kandidēt, un sacīja, ka vispirms ir jāsagaida Nacionālās apvienības domas lēmums. Kolēģi, vērts jums. Jā, paldies, Madara, par šo informāciju. Protams, ka līdz šim vakaram valsts prezidenta vēlēšanām bija viens izvirzīts kandidāts un vienam arī izteikts viena politiskā spēka atbalsts. Jā, un kā tikko redzējām, Nacionālā apvienība šokar uzklausīja esošo valsts prezidenta Egilu Levitu un šokar tad arī soli pieņemt lēmumu, vai Nacionālā apvienība varētu atbalstīt viņu kandidatūru valsts prezidenta amatam arī turpmākajiem 4 gadiem. Un šo lēmumu tad vēl soli. Pašreizējais valsts prezidents Egils Levits pagaidām, kā jau sacīja arī Dara, aizvien nav atklājis, vai ir gatavs kandidēt.